Par mākslīgā intelekta attīstību, tā priekšrocībām un potenciālajiem draudiem runā jau sen, taču pēdējos gados, līdz ar runām par 4. industriālo revolūciju un tādu jaunāko mākslīgā intelekta projektu publicēšanu kā valodas modelis ChatGPT, autonomo auto vadīšanu un attēlu ģenerēšanas rīkiem, diskusijas ir sasniegušas jaunas virsotnes. Parādījušies jau pirmie mēģinājumi ierobežot vai vismaz pakļaut likumdošanai tālāku mākslīgā intelekta attīstību. Šķiet, tieši pēdējā gadā ir noticis vislielākais lēciens, jo mākslīgā intelekta radītie attēli jau vairs nav atšķirami no cilvēku mākslinieku darbiem, un valodas moduļi ir spējīgi jau pilnībā imitēt cilvēku sarakstes un diskutēt par dažādām tēmām tādos līmeņos, kā jau spēj nokārtot augsta līmeņa iestāju pārbaudījumus pie vairākām profesijām, kuru nokārtošana cilvēkiem prasa vairāku gadu sagatavošanos. Robežas starp cilvēka spējām un mākslīgā intelekta spējām sāk sašaurināties, un ir nozares, kurā tā jau ir pavisam maza. Daži izstrādātāji paredz, ka vispārējā intelekta ziņā jau tuvākajā laikā mākslīgā intelekta spējas varētu pārspēt cilvēka spējas. Bet ko tālāk? Vai mākslīgais intelekts ļaus mums sasniegt vēl nebijušas produktivitātes virsotnes un tajā pašā laikā ļaus mums strādāt mazāk? Vai arī tas sāks atņemt mums darba vietas, radīs milzīgu bezdarbnieku skaitu un laika gaitā mēģinās aizvietot cilvēku pavisam, vai pat centīsies uzkundzēties mums? Vairākas zinātniskās fantastikas grāmatas un filmas mūs jau ilgu laiku brīdina par šādu scenāriju. Vai tagad, kad notiek pirmie lielie izrāvieni mākslīgā intelekta attīstībā, mums būtu jāsāk uztraukties? Vai varbūt pat jāpārtrauc šī attīstība pavisam, kamēr nav par vēlu? Pirms sākam vairāk iedzināties mākslīgā intelekta potenciālajās spējās, būtu labi saprast, kā vispār darbojas šis mehāniskais process. Izstrādājot šo tehnoloģiju, cilvēki centās pēc iespējas iedvesmoties no tā, kā darbojas cilvēka prāts. Cilvēka smadzenes veido liels neironu tīkls. Neirons ir specializēta šūna, kas pārnēsā un apstrādā informāciju, izmantojot elektriskus un ķīmiskus signālus. Cilvēkam ir aptuveni 86 miljardi neironu, kas savā starpā ir saistīti. Tie uzņem un apstrādā informāciju, ko cilvēks iegūst no apkārtējās vides. Līdzīgi mākslīgā intelekta gadījumā ir izveidots liels tīkls ar dažādiem slāņiem. Pirmais ievades slānis. Tas ir pirmais slānis, kas saņem ievades datus, piemēram, attēlu pikseļu vērtības, teksta virknes vai citu informāciju, kas tiek padota tīklam. Ievades slānis pārveido ievades datus, lai tos varētu apstrādāt nākamajos slāņos. Otrs paslēptie slāņi ir starpnieka slāņi starp ievades un izvedes slāņiem. Katram paslēptajam slānim ir daudz neironu, kas veic lineārās kombinācijas un aktivācijas funkcijas, lai apstrādātu iepriekšējo slāņu ievedes datus. Katru reizi, kad dati iet cauri paslēptajiem slāņiem, notiek datu transformācija un attīstās dziļās mācīšanās principa pamatā esošie sarežģītie modeļi un iezīmes. Izvedes slānis ir pēdējais slānis neironu tīklā. Tas veic pēdējo datu transformāciju, lai iegūtu galīgo izvedes rezultātu. Piemēram, attēla atpazīšanas uzdevumā izvedes slānis var atrēt neironus, kas norāda uz konkrēto objektu klātbūtni attēlā vai sniedz attēla klasifikāciju. Izvedes slāņa aktivizācijas rezultāti tiek interpretēti, lai iegūtu gala rezultātus vai pieņēmumus par ievedes datiem. Galvenais princips, kas ļauj mākslīgiem intelektam darboties, ir liels informācijas apjoms, kas ievadīts tā sistēmā. Ievadot šo informāciju, tiek definēti rādītāji, kuri datora sistēmai ir jāpārbauda un jāmeklē sakarības starp tiem. Sākumā ir nepieciešams ieguldījums no cilvēka puses. Piemēram, ja vēlies iemācīt mākslīgiem intelektam atpazīt kaķu attēlus, tajā ir jāievada daudzas kaķu bildes, bet tajā pašā laikā arī daudzas bildes, kurās redzami citi objekti. Sākotnēji, ejot cauri šīm bildēm, cilvēks atzīmēs, kurās bildās ir redzami kaķi un kurās nē. Šajā procesā mākslīgais intelekts sāk salīdzināt visas pozitīvi atzīmētās bildes un definēt to līdzības. Zemākajā līmenī tas notiek izvērtējot bilžu pikseļu krāsas un to noteikto izvietojumu. Kad šādu piemēru ir ievākts gana daudz,
dators spēja jau visai nekļūdīgi noteikt, kurā bildē ir redzams kaķis un kurā nē. Līdzīgi arī ar visiem citiem uzdevumiem. Bilžu vietā var būt arī, piemēram, skaņu faili vai teksti vai video. Rezultātā, jo vairāk informācijas par nepieciešamo tēmu tiek izlaists cauri mākslīgā intelekta sistēmu, jo labāk tā spēja veikt noteikto uzdevumu. Tātad labāko mākslīgo intelektu spēja izveidot tie, kuriem vislielākā pieeja pie informācijas. Tas palielina informācijas nozīmi un ne jau par velti šo dēvē par informācijas gadsimtu. Bet ko tad mākslīgais intelekts spēja? Kādi ir nozīmīgākie tā projekti? Sākam ar pirmo piemēru. GPT un citas tā versijas ir jaunākā paudze no OpenAI mākslīgā intelekta modeļiem, kas spēja ģenerēt dabisku valodas tekstu no jebkādiem ievades datiem. GPT ir viens no lielākajiem un spēcīgākajiem mākslīgā intelekta modeļiem pasaulē. Tas sastāv no 175 miljardiem parametru. GPT var izmantot dažādām funkcijām, piemēram, rakstīt rakstus, atbildēt uz jautājumiem, tulkot valodas, radīt kopsavilkumus un daudz ko citu, pat rakstīt dzeju. DeepMind ir mākslīgā intelekta uzņēmums, kas pieder Google. DeepMind ir izveidojis mākslīgo intelektu AlphaFold 2. Pateicoties tā algoritmiem un modeļiem, AlphaFold 2 ir spējīgs ļoti precīzi paredzēt 3D proteīnu struktūru, kas ir uzlabojums salīdzinājumā ar iepriekšējiem modeļiem. AlphaFold 2 projekts ir guvis lielu atzinību zinātniskajā un akadēmiskajā kopienā, jo tas ir palīdzējis veidot jaunas iespējas proteīnu struktūras izpētei un iegūt jaunas zināšanas par bioloģiskajiem procesiem. Tas var sniegt svarīgu atbalstu medikamentu izstrādē, slimību izpētē un citās jomās, kas saistītas ar proteīniem un to darbību organismos. Watson for Oncology, IBM Watson projekts, kas izmanto datus no klīniskiem pētījumiem, medicīniskiem žurnāliem un citiem avotiem, lai palīdzētu onkologiem izstrādāt personalizētu ārstēšanas plānu pacientiem ar vēzi. Prognoz AI ir mākslīgā intelekta projekts, kas izmanto datu analīzi, lai uzlabotu slimību prognozēšanu un izmeklēšanu, ļaujot ārstiem ātrāk noteikt slimību un efektīvāk izstrādāt ārstēšanas plānus. Piemēram, tas ir izmantots, lai palīdzētu izstrādāt jaunas zāles Alzheimera un vēža slimības ārstēšanai. Viens piemērs ir zāles ar nosaukumu pembrolizumab, kas ir imunterapijas līdzeklis pret vēzi, kas tika izstrādāts izmantojot mākslīgo intelektu. DeepR, DALL-E, StyleGen ir daži no lielākajiem un ievērojamākajiem mākslīgā intelekta attēlu ģenerēšanas projektiem, kas sniedz iespējas attīstīt jaunas radošās un vizuālās spējas, padziļināt sapratni par attēliem un piedāvāt jaunas mākslas un dizaina perspektīvas. Šādu modeļu radītie darbi ir jau tik labi, ka ar tiem ir gūtas uzvaras mākslas izstādēs. Un līdz beidzot AlphaGo un AlphaZero. Šie ir divi mākslīgā intelekta sistēmu moduļi, kuri ir izveidoti spēlēt Go, ļoti sarežģītu stratēģisko galda spēli ar milzīgu iespējamo gājienu skaitu. AlphaGo ir mākslīgā intelekta sistēma, kas ir apmācīta spēlēt Go pret cilvēkiem un citiem datoriem. Tā ir pirmā mākslīgā intelekta sistēma, kas ir uzvarējusi pasaules čempionu Go spēlē Lee Sedolu 2016. gadā. Tad parādās jautājums, kurās jomās mākslīgais intelekts visdrīzāk varēs aizstāt cilvēku un kurās vēl ne. Daļēji šī darbu pārņemšana jau notiek, piemēram, daudzi manuālie ražošanas darbi jau tagad ir aizstāti, īpaši konvejera tipa darbi. Tāpat jau ilgāku laiku tiek aizvien uzlabotas mākslīgā intelekta transporta vadīšanas prasmes, un lai gan to pagaidām vēl vairāk izmanto privātpersonas ar saviem automobīļiem, paredzams, ka jau tuvākajās 10 gadēs tas varētu sākt aizvietot kravas pārvadājumu šoferus. Pēdējā laika izrāvieni ļauj aizvietot arī aizvien vairāk datu ievades un apstrādes darbus, kā arī ofisa darbus kopumā. Savā ziņā tas sāk piedāvāt alternatīvas arī radošiem darbiem, tādiem kā rakstnieki, dzejnieki un dizaineri. Tāpat arī tādiem intelektuāliem darbiem kā finanšu analizētāji, padomdevēji, mārketinga speciālisti un tulki. Tomēr nevajadzētu domāt, ka šie darbi pazudīs pavisam. Mums jau ir vairāki piemēri no pagātnes, kad kādu profesiju jau ir iespējams aizvietot, tomēr tā neizzūd pavisam. Piemēram, mums jau sen nav vajadzīgi kalēji, tomēr joprojām eksistē cilvēki, kas nodarbojas ar šo amatu.
Šobrīd izskatās, ka lielākā tempā varētu tikt aizvietot tieši administratīvie, jeb papīru darbi. Šobrīd paredz, ka tuvākajā laikā aizvietoti varētu būt aptuveni 300 miljoni no pašreizējiem 5 miljardiem darbu, kas veido aptuveni 6% no visiem pasaules darbiem. Vismaz pagaidām grūtāk aizstājami darbi priekš mākslīgā intelekta ir tādi, kur ir saistīti ar personīgu kontaktu ar cilvēkiem, kuros iesaistās emocijas, intuīcija un empātija. Tie būtu tādi darbi kā aktieris, sociālais darbinieks, advokāts un psihoterapeits. Tāpat svarīgi apzināties to, ka pat ja diezgan daudzas cilvēku profesijas var izzust vai samazināties pieprasījums pēc tām, noteikti radīsies arī daudzas jaunas profesijas, kuras būs nepieciešamas tieši šajā mākslīgā intelekta un informācijas tehnoloģiju laikmetā. Jau agrāk attīstoties rūpniecībai, cilvēki sāka uztraukties par potenciālo darba vietu izzušanu, taču mūsdienās darba vietu ir vairāk nekā jebkad agrāk. Pie tām daudzi no darba veidiem pirms 100 gadiem pat nemaz neeksistēja. Nav pamata domāt, ka kaut kas līdzīgs nenotiks arī šajā gadījumā. Tādējādi sanāk, ka galvenais, par ko būtu jārūpējas nākotnē, ir cilvēku pārkvalifikācija. Varētu tikt izstrādātas tādas programmas, kuras speciāli strādātu ar cilvēkiem, kuri zaudējuši vai potenciāli zaudēs savu profesiju mākslīgā intelekta piedāvāto iespēju dēļ. Tā paredzētu kādas jaunas profesijas apgūšanu, kas aizvietotu veco darba vietu. Tādā veidā ieguvēji būtu visi. Vecās darba vietas kļūtu lētākas izmaksu ziņā, un iespējams tās kļūtu arī produktīvākas, bet tajā pašā laikā tiktu radīta jauna darba vieta ar kādu modernāku profesiju. Galvenais, lai cilvēkiem ir motivācija apgūt ko jaunu. Bet kādi ir potenciālie draudi no mākslīgā intelekta attīstības? Kas tad ir tas, kas padara mākslīgo intelektu potenciāli bīstam cilvēkiem? Pirmkārt, daži uztraucas par to, ka mākslīgais intelekts jau tagad spēj izdarīt daudzas lietas labāk nekā cilvēks, piemēram, spēlēt šahu vai apstrādāt liela apjoma informācijas klāstu. Tas, kas padara mākslīgo intelektu atsevišķās nozarēs spējīgāku nekā cilvēks, ir fakts, ka tas var uzkrāt daudz lielāku informācijas daudzumu, kā arī tas, ka tam ir nepieciešams pavisam īsts laiks, lai to uzņemtu vai nodot citai mākslīgā intelekta iekārtai. Šāda iekārta vienā mirklī var uzkrāt milzīgas zināšanas, piemēram, medicīnas, matemātikas un informācijas tehnoloģiju jomā, kamēr cilvēkam līdzīga apjoma zināšanu uzkrāšana kaut vienā no šīm jomām var prasīt 10 vai pat vairāk gadus. Bet kāpēc cilvēki vispār baidās no mākslīgā intelekta pārākuma atsevišķās nozarēs? To var izskaidrot no bailēm tikt aizvietotam. Pētījumi liecina, ka bailes būt nevajadzīgam ir viens no lielākajām cilvēku bailēm. Daļai cilvēku ir ļoti grūti nomainīt savu ierasto nodarbošanās veidu. Tomēr tā ir vairāk psiholoģiska rakstura problēma, un ja pareizi noskaņojas savu galveno nodarbošanās veidu, ir iespējams nomainīt pat vairākas reizes dzīvē. Daļa tā arī dara. Mākslīgā intelekta attīstības tendencēm turpinoties, pielāgošanās jauniem apstākļiem un izglītošanās kā tāda varētu būt viens no svarīgākajiem procesiem, ko cilvēkam darīt. Tomēr jāatceras, ka mākslīgā intelekta spriedumi un darbības tiešā veidā ir atkarīgi no informācijas, kuras tam ir ievadījis tā veidotāji, un no algoritmiem, kurus izmanto, lai interpretētu šo informāciju. Cilvēki, kuri veido mākslīgo intelektu, ir ar saviem uzskatiem, iepriekšējiem nodomiem un iespējamām kļūdām, kuras tiešā veidā ietekmē mākslīgā intelekta darbību. Tādēļ pastāv vismaz 2 varianti, pie kuriem mākslīgais intelekts var būt bīstams. Pirmkārt, cilvēki pieļautās kļūdas izveidojot mākslīgā intelekta sistēmu. Strādājot pie mākslīgā intelekta programmas, nevienmēr var paredzēt visus potenciālos scenārijus, jeb kā mākslīgajam intelektam rīkoties pie konkrētiem apstākļiem. Tā rezultātā pat pie pilnīgi nevainīgas programmas var izrietēt negatīvs rezultāts. Piemēram, ir jau ziņots, ka kāds cilvēks, kurš sarakstījās ar mākslīgā intelekta valodas modeli, beigās izvēlējās par labu pašnāvības veikšanai. Tāpat nākotnē, kad mākslīgajam intelektam uzcēs lielākus uzdevumus, pastāv pastiprināts risks sagaidīt ko neparedzētu. Viena no versijām pieļauj potenciālo scenāriju, kurā mākslīgais intelekts, saņemot komandu, veidot kādu noteiktu koku izstrādājumu, sāk izcirst pilnīgi visus kokus šī uzdevuma nemitīgai turpināšanai. Vai vēl trakāk, saņemot komandu darīt visu, lai glābtu dabu,
Tas kā loģiskāko opciju var pēkšņi izvēlēties cilvēku ierobežošanu vai pat nogalināšanu. Tas, protams, ir masticams, taču teorētiski šāda iespēja pastāv. Tomēr visbīstamākais mākslīgais intelekts var kļūt tieši pēc apzinātas cilvēku iejaukšanās. Pastāv daudzi veidi, kā izmantot mākslīgo intelektu autonomās ieroču sistēmās, cilvēku izspiegošanā vai apkrāpšanā. Valstis vai organizācijas, kuru rokās būtu visattīstītākais mākslīgais intelekts, iegūtu vēl nebijušas iespējas vardarbības pielietošanā un kontrolas nodrošināšanā. To varētu salīdzināt pat ar atombumbu sacensību. Piemēram, tikai izmantojot mākslīgo intelektu būtu iespējams ieviest pilnīgu valsts iedzīvotāju novērošanu, kā tas tika aprakstīts romānā 1984. Tajā pieminētā situācija, kur katra cilvēka mājās ir novēršanas kamera, patiesībā nav tik bīstama, ja to izmanto tikai cilvēki, jo reāli, lai šādā veidā regulāri novērotu visus iedzīvotājus, būtu nepieciešams ļoti liels cilvēku novērotāju skaits, kas tos regulāri vērotu. Mākslīgais intelekts turpretīm pilnīgi atrisina šo problēmu. Tas var nepārtraukti fiksēt visas kamerā redzamās darbības un nepieciešamības gadījumā ziņot vai vienkārši veikt ierakstu cilvēku novērošanas sistēmā. Augsti attīstīts mākslīgais intelekts varētu tikt izmantots, lai izanalizētu cilvēku līdzšanējās darbības un tendences, lai ar to prognozētu cilvēku turpmākās darbības, vēl pirms tās ir notikušas. Tādējādi sodot pat tikai par potenciālajiem domu noziegumiem. Tas nenozīmē, ka šādas prognozes vienmēr būtu precīzas, bet būtu cilvēki, kas tam dotu gana lielu precizitātes koeficientu, lai ko tādu reāli pielietotu. Tikpat bīstama ir mākslīgā intelekta izmantošana karā, kur tas var nodrošināt lielāku ieroču izmantošanas precizitāti un ātrumu. Papildus tam tas ļauj apiet cilvēku sirdsapziņas faktoru un vienmēr augstasinīgi izpildīt visas kaujas pavēles, bez jebkādas mīnstināšanās un žēlastības. Sliktākajā gadījumā tas pat var nogalināt tikai kļūdas pēc, kas jau ir noticis ar kaujas bezpilota lidaparātiem. Visbeidzot, mākslīgais intelekts ar savām iespējām viltot balsis, bildes, video, kā arī atveidot dažādus rakstības stilus, paver vēl nebijušas iespējas krāpniekiem. Jau tagad, ik gadu izmantojot datortehnoloģijas, tiek izkrāpts miljardiem naudas. Nākotnē šīs briesmas visdrīzāk tikai palielināsies. Pastāv iespēja, ka ar laiku mākslīgajam intelektam sāks pārāk uzticēties, liekot tam lemt par spriedumiem, kas nopietni ietekmēs cilvēku dzīves. Jau tagad to izmanto, piemēram, aizdevumu izvērtēšanai un piešķiršanai bankās. Tādēļ jo svarīgāk, lai šis lemšanas process tiktu izstrādāts pēc iespējas caurspīdīgāks, lai būtu iespējams saprast lēmumu iemeslus un novērst iespējamās nepilnības mākslīgajam intelektam pieejamajos datos un spriešanas metodēs, kas ietekmējušas lēmumu rezultātu. Ir jāizstrādā nostādnes, kā pareizi darboties mākslīgā intelekta izstrādē un izplatīšanā, lai mazinātu potenciālos riskus. Pie tā šobrīd jau strādā, un viena no lielākajiem mākslīgā intelekta izstrādes noteikumu atbalstītājiem ir paši mākslīgā intelekta veidotāji, vai vismaz daļa no tiem. Tomēr jāatceras, ka izstrādājot jaunos mākslīgā intelekta moduļus un uztraucoties par drošību, nevajag to darīt tādā veidā, kas pārāk ierobežotu inovāciju. Visdrīzākais tiks izveidotas īpašas noslēgtās pārbaudes sistēmas, kurās mākslīgais intelekts varētu darboties, kā to izgudrotāji iedomājušies, bet pēc tā tiks pārbaudīts pēc iepriekš izvēlētajiem standartiem un normām. Tikai tad, kad jaunā sistēma būs izgājusi šo pārbaudi, to varēs sākt izmantot publiski. Kaut kas līdzīgs jau notiek, piemēram, ar automātiskās vadības automašīnām. Kā jau pēc šī stāstījuma var noprast, izskatās, ka mākslīgais intelekts mūsu nākotnē sāks ieņemt aizvien noteicošāku lomu. Pirms tas notiek, ir vēl gana laika, lai priekš tā sagatavotos un varētu izmantot labāko no tā. Daļa šo brīdi jau salīdzina ar laiku, kad sāka izmantot grāmatu iespiešanu, tādējādi padot zināšanas pieejamas daudz plašākām masām. Arī šajā gadījumā tie, kas ātrāk mācēs pielāgoties un izmantot mākslīgā intelekta dotās iespējas, būs arī lielākie ieguvēji. Ja vien tas tiks izmantots pareizi, tas palīdzēs samazināt starpības starp privileģētajiem un netik privileģētajiem, starp lielākām un mazākām valstīm. Tas samazinās liela cilvēku skaita nepieciešamību pie noteiktiem uzdevumiem, kā arī līdzsvaros potenciālās iespējas to cilvēku starpā, kuri būs gatavi to lietot.
Protams, var būt biedējoši domāt par to, ka daudzās jomās mākslīgais intelekts varētu aizstāt cilvēku, taču uz to var skatīties tāpat, kā uz citiem pagātnes atklājumiem, kā mašīnas, masu saziņas līdzekļi un rūpnieciskā metode. Jā, savulaik šie izgudrojumi tiešām aizvietoja daudzus no vecajiem darbiem, taču tajā pašā laikā izveidoja daudzus jaunus darbus, tādus, kurus agrāk pat iedomāties nevarēja. Vai mākslīgajam intelektam ir nepieciešami arī savi ierobežojumi? Jā, tāpat kā mums ir ierobežojumi arī pie daudz citu tehnoloģiju pielietošanas. Jau tagad notiek darbs pie standartiem, kuri palīdzētu novērst potenciālo mākslīgā intelekta apdraudējumu. Visi jaunumi sākotnēji likās bīstami, bet tagad bez tiem gandrīz vairs nespējam iedomāties savu ikdienas dzīvi. Nav iemeslu domāt, ka ar mākslīgo intelektu būs savādāk. Galvenais, lai paši cilvēki to izmanto pareiziem mērķiem.